Lai pilnībā sagatavotos lielajiem uznācieniem radošajā pašizpausmes festivālā Saules stariņi, kas pulcēja bērnus un jauniešus ar vidēji smagiem un smagiem garīgās attīstības traucējumiem, skatuvi viens pēc otra iemēģinājumu pasākuma dalībnieki. Šogad pasākums veltīts Latvijas simtgadēji, tāpēc arī priekšnesumi gan dejas, gan dziesmas veltītas mūsu zemei. Radošais festivāls Pelču speciālajā internāta pamatskolā attīstības centrā notiek jau 5. Gadu. Pats galvenais, ko mēs darām tad, kad organizējam dažādus pasākumus, lai bērni gūst prieku. Tas ir viens no iemesliem, kāpēc mēs neaicinām ļoti daudz dalībniekus, jo mēs gribam, lai katrs dalībnieks ir īpašs, lai viņš šeit justos gaidīts un lai viņš aizbraukt mājās ar gandarījumu, nevis ar sarūktinājumu par to, ka ir kaut kāds zaudējums vai kaut kas slikts bijis. Šeit brauc bērni, lai iegūtu prieku un lai parādītu sevi un gūtu prieku no tās darbības, ko viņš dara. Arī tas ir ļoti būtiski. Un šis darbs ar šiem bērniem un šī festivāla programmas izdomāšana vai scenārija sastādīšana, ko mēs dziedāsim, ko mēs runāsim, man sagādā ļoti lielu prieku, baudu un gandarījumu. Un no šī mūsu festivāla daudz bērni ir aizgājuši arī uz televīzijām, uz lieliem festivāliem, varbūt vēl Latvijā kaut kur ieraudzīti. Un tas ir prieks, viņi šeit sadūšojās un tad aiziet dzīvē tālāk. Šai gadā radošajā festivālā pieteikušies vairāk nekā pērni. Uz skatuves kāpa 11 skolu pārstāvi. Arī tādi, kas festivālā piedalījušies ik gadu. Pilnīgi visus gadus esam braukuši un arī tas ir bērni gaida, jo šie bērni, kas brauc, viņi ir, kas ir vieni un tie paši un ir jauni nāklāt un mainamies, bet tie, kas brauc katru gadu, viņi jau gaida visu gadu, kad mēs brauksim uz Pelčiem, Es domāju, ka tā ir socializēšanās, parādīt sevi, redzēt citus, būt apmierinātam ar sevi, būt ar sevi. Tas ir svarīgi, jo viņi arī ir sabiedrības daļa, tāda paša kā mēs, jebkurš cits. Kur vēli lēts visvēlīgā, kur melenis vismelīgā, kur pļāvas iet viskoša, kur pasaulē visdrošā. Visu laiku mūsējie dejotāji bija piedalījušies. Nu šoreiz krita, kad vajag arī uzdziedāt kaut kas. Nu, pēc šīs reizes, par cik pirmā reize, varbūt, ka šoreiz būs tā, pēc tam izdarīšu secinājums, bet noteikti C klasēm vajag tāds pasākums. Ļoti radoši bērnu, viņi ļoti grib uzstāties un satikt savus senus mīļus draugus. Tas ir radošās prasmes un nebaidīties uzstāties, ja? Jo tas ir ļoti svarīgi mūsu bērniem, lai viņi iemācās uzstāties. Pērnu pasākums tika rīkots vien Kurzemes reģiona speciālajām skolām. Šogad tas izaudzis tik tālu, ka piedalās arī skola no Zemgales – Zālītes speciālā internāta pamatskola, kuras bērni izpildīja dziesmiņu par to, kā Runcis ciemos gāja. Vienlaicīgi viegli un grūti, jo rezultāts nāk lēni, bet kad viņš atnāk, tad gandarījums ir liels. Šis priekšnesums mums tapa uz Latvijas valsts svētku koncertu. Pirmais, un teiksim, un pēc tam jau atkal par godu Latvijai, Latvijas dzimšanas dienai. Un pēc tam bija jāgatavojās Ziemassvētkiem, un tagad šis festivāls, tad mēs domājam, ka jāatjauno ir savs repertuārs, kas iepirkš rapulcs un kas patīk pašiem bērniem. Festivāla laikā katrs no dalībniekiem Latvijas valsts kontūrā ielīmēja savu saulīti, lai apliecinātu, ka saulainas dienas ir skaistas un īpašas. Un arī te radošās mākslas un mūzikas pašizpauksmes festivālā Saules stariņi, kas paredzēts bērniem ar smagiem garīgās attīstības traucējumiem, jubilejas reizē saulīti lutināja. Pasākuma organizatori atzina, ka festivāls norisināsies arī nākamajā gadā. Baiba Podniecība, Peršvicu skronas televīzija.